Re, viss ēters ir te! No vīzijas līdz gatavā ēkā ir pagājuši tieši 20 gadi. Tik daudz laika aizritējis, līdz Latvijas okupācijas muzejs beidzot kļuvis par nākotnes namu, kā to bija iecerējis arhitekts Gunārs Birkerts. Šodien atjaunotā muzeja atslēgas nodotas darbiniekiem. Un sagaidāms, ka atjaunotais muzejs ar jaunu ekspozīciju apmeklētājiem durvis vērs nākamgad. Tēma turpin Judīta Čunka. Vēsturiskajai ēkai tapusi gaiša piebūve – nākotnes nams. Arhitekts Gunārs Birkerts savulaik to aprakstīja kā Latvijas nākotnes metaforu – no tumšās pagātnes uz gaišo tagadni. Šo projektu trimdas arhitekts uzdāvināja Latvijai 2001. Gada augustā, kad Rīga svinēja 800 gadu jubileju. Birkerts gribēja šo tumšo saglabāt. Un paldies Dievam, mēs varējām pierunāt celtniekus, ka tos nedrīkst notīrīt, ka tiem ir jāpaliek, kā viņi bija. Un tas ir izdevies. Baltais Somijas granīts. Nu, brīnišķīgi. Un kā Birkerts arī toreiz konstatēja, kad es viņam teicu, zinu ko, tajā granītā ir tādi melnumiņi iekšā. Viņš saka, nu, tā mūsu tagad jau arī nav tik tīri balta, jo tur tie melnumiņi palikuši. Bet nu mēs tieksimies uz stikla sienu, uz gaismu, uz apgaismību. Līdzās slejas vides objekts, memoriāls padomju okupācijas upuru piemiņai, vēstures taktīla, 10 metru augstumā un 18 metru platumā. Kā simboliskas saiknes starp šodien un traģiskajiem 1941. Gada notikumiem, kad padomju režīms izsūtīja vairāk nekā 15 tūkstošus Latvijas pilsoņu. Memoriāla uzdevums ir godināt upuru piemiņu, uz ko norāda arī uzraks šeit, Bagoni iekšpusē, piemiņai. Remdēt cietušo sārtus. Varam atnākt pie mūsu pieminekļa, aizdegt svecīti vai nolikt kādu ziedu, pieminot mūsu tuviniekus, kuriem mūsu mājas ir svešumā. Memoriāls aprīkots ar speciālām audio-vizuālām iekārtām, kas veidos skaņas, vibrācijas un gaismas efektus. Piemiņas dienās te skanēs īpašs skaņdarbs. Saņemot atslēgas, darbinieki priecājas, ka no pagaidu telpām muzejs atkal atgriežas Strēlnieku laukumā. Krājums šajos gandrīz 30 gados kopš muzejs pastāv ir 73 tūkstoši vienību. Mums vēl ir audio-vizuālo materiālu krājums, kas ir atsevišķi, tātad viss ir glīti un pareizi jāsapako, jāpārvācās. Tas ir ļoti, ļoti liels un tāds darbietilpīgs darbs, bet mēs to sāksim. Un šeit, ko es gribēju arī pateikt, ir jaunas krātuves, kādas mums pirms tam nebija, ar speciāliem aprīkojumiem, ar visu, kas ir nepieciešams, lai mūsu kultūra vēsturisko mantojumu saglabātu. Un darbiniekiem ir kabineti, kuri pirms tam mums arī nebija. Un ekspozīcija telpa ir divreiz lielāka nekā bija iepriekš. Līdz muzejas vērs durvis apmeklētājiem paies vēl kādi 4-5 mēneši, jo ir jāizvieto jaunā ekspozīcija. Pārbūvē, memoriālu kompleksu izveidē un Strēlnieku laukuma sakārtošanā ieguldīti gandrīz 10,5 miljonu eiro. Valsts budžeta nauda, ziedojumi, Eiropas un Rīgas domes līdzfinansējums. Judīta Čunka, Incivants, Krišjāns Lētis, Latvijas televīzija.